4000 un 100 jubilāru nebūs iespējams savā dzimšanas dienā draugiem un radiem uzsaukt glāzi šampaniešu restorānā. Tieši tik daudz cilvēku dzimuši 1. septembrī. Saeimas deputāti šodien nolēma, ka zinību dienā Latvijā darbosies sausais likums. Alkoholu nevarēs nopirkt ne veikalos, ne restorānos, ne viesnīcās. Restorānu un viesnīcu īpašnieki deputātu lēmumu sauc par lielu muļķību un lūks valsts prezidentu likumu neizsludināt. Balsojums sacēlis lielu jēzgu arī Saeimā, jo domas par to ir tik atšķirīgas gandrīz katrā partijā. Turpina Zana Pēnēze. Likuma normas mērķis ir cēls. Lai atturētu jauniešus no alkohola lietošanas, pirmajā skolas dienā jāaizliedz alkoholu tirgot arī pieaugušajiem. Idejiski es esmu pārliecināta, ka ļoti daudz vecāki atbalstīs dienu bez alkohola un rādīs piemēru saviem bērniem tieši zinību dienā 1. septembrī. Pārējo deputātu domas par jaunā laika politiķis Ķikustes priekšlikumu dalījās ļoti krasi. Šo ierosinājumu atbalstītāju un pretinieku skaits bija ļoti līdzīgs. Mums ir aicinājumi diena bez autotransporta, ir viena stunda bez elektrības, diena bez cigaretes. Kas tur ir aplams un slikts, ja mums būtu diena, viena diena gadā bez alkohola. Vienalga, kurā brīdī, bet tas būtu tiešām ļoti piemēroti zinību dienā. Man ir viens jautājums iesniedzējai. Kas notiks tad, ja 1. septembris būs svētdiena? Un mācības sāksies 2. septembrī. Kā tad būs ar to alkoholu tirgošanu vai netirgošanu? Mēģinot pierādīt ierosinājumu absurdumu, Kārlis Šadurskis rosināja aizliegumu ieviest arī 8. martā. Mums ir bijis tik daudz debašu par to, vai 8. marts ir svinama diena vai nē. Un tiem, kas argumentēja pret, bija tā, nu vienkārši runājot, tā doma bija apmēram tāda, kādi tur svētki, dzeršana vien ir. Nu tad varbūt atņemsim to strīdu sābolu, varbūt tad izrādīsies, ka tie svētki vairs nav jāsvin, vai izrādīsies, ka tie ir ļoti skaisti, gaiši svētki. 8. martā tomēr alkoholu varēs tirgot, bet 1. septembrī gan ne. Ar nelielu balsu pārsvaru likumā tika ierakstīts zinību dienā aizliegta alkohola mazumtirdzniecība. Šajā balsojumā Saeimā nebija nekādas partiju disciplīnas. Visas partijas tagad sadalījušās aizliegumu atbalstītājos un pretiniekos. Tautsaimniecības komisijas vadītājs pieļauj, ka liela daļa deputātu nemaz nezināja, ka lemj par alkohola tirgošanas aizliegumu arī viesnīcās un restorānos. Ja mēs tiešām vēlētos un ticētu, ka ar šādu aizliegumu var panākt to, ka jaunieši nelieto konkrētajā dienā alkoholu, tad pilnīgi skaidrs, ka vajadzētu sākt ar 23. un 24. jūniju. Ļoti iespējams, ka 1. septembris vēl būs skaista un saulaina atvasaras diena, kad Rīgā vēl būs arī ļoti daudz turistu. Viņiem ienākot restorānā, pie ēdienu pasūtot vīnu, būs jādzird atbildi mūsu valstī šodien zinību diena, tāpēc vīnu nepārdodam. Restorānu un viesnīcu īpašnieki ir ļoti pārsteigti par šodienas Saeimas lēmumu. Tā piemēram, vīnu studijā jau plāno, ka 1. septembrī varētu rīkot inventarizācijas dienu. Protams, ka teiksim, cilvēki, kas atnāk vienkārši pabaudīt vīnu, teiksim, kaut kādā svinīgākā reizē, tad jau jājautā, kā būs ar Ilmāriem 1. septembrī. Ko darīs tie? Vai pa mājām, kā pierasts kaut kur kādu restorānu, bāru, kafēnīcu, nu? Kā teicu, vairāk jautājumu nekā atbilžu. Iespējams, jēzga būs jāatrisina valsts prezidentam. Restorānu īpašnieki lūks Valdi Zafleru šo likumu neizsludināt. Zana Peneze, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.